Pirms 82 gadiem cirstānas brūces nav sadzījušas. 1941. gada 14. jūnijā neatgrieziniski tika mainīti cilvēku likteņi uz Sibīriju, deportējot 15,5 tūkstošus Latvijas iedzīvotāju. Šodien sāpīgo datumu atcerējās vairākos piemiņas pasākumos, ne tikai Latvijā. Turpina Zanda Ozola Balote. Cits vilciens un citi laiki, tā pati Šķirotavas stacija. Pirms 82 gadiem vilciens veda uz Sibīriju. Uz piemiņas brīdi sanākuši tie, kuru likteni uz visiem laikiem mainīja ceļš uz Krievijas skarbākajiem reģioniem. Janīna Vaivode uz Sibīriju brauca mammas vēderā. Viņas mazliet vecākā māsiņa skarbos apstākļus neizturēja. Viņa mira augustā no dizentērijas. Nomira Sibīrijā, kur arī apglabā. Visu dzīvi izpustīja, visus bērnus izmētēja. Tolaik deportētie visi kā viens atceras augstumu un badu. Nekad nevarēja justies paēdis. Man par laimi tas... Kā sacīt, Dievs ir vēlējis būt 3-gadīgai un atgriezties 8-gadīgai. Izsūtītajiem, kurus deportēja, kamēr paši bija bērni, sirds īpaši sāp par notikumiem Ukrainā. Redzot, ka Krievijas valdošais režīms deportācijas atkārto, nošķirot bērnus no vecākiem, izsūtot no dzimtenes. Tagad tie laiki tā iegrozās, kad acīm redzot, tas var arī turpināties. Nu, Krievija jau taču neko nav atzinusi. Un tieši uz to pašu komunistiskā genocīda upuru piemiņas pasākumā norāda arī valsts prezidents, atgādinot, ka deportācijas bija mērķtiecīga nacionālās elites iznīcināšanas akcija. Mēs to nedrīkstam aizmirst, tas ir mūsu vēsturiskajā atmiņā, ir iekalts, un tas ir jābūt katreiz, tas jāatgādina no jauna, lai mēs varētu izdarīt pareizos secinājumus šodien. Lai neaizmirstu, lai arī bērni zinātu. Uz piemiņas pasākumiem šodien ieradušies arī vairāki skolotāji ar audzēkņiem. Ļoti grūti no malas klausīties drūmi, jo var salīdzināt, cik skarbi bija toreiz un cik labi mums ir tagad. Mums vajadzētu būt pateicīgiem, kādā Latvijā mēs varam dzīvot. Ļoti drūmi ir tā situācija, ka viņus ģimenes izšķīra. Rīgas klasiskās ģimnāzijas skolotājs Dzintars uz Šķirotavu atbraucas ar 3 audzēknēm. Viņš uzsver, ka īpaši svarīgi par deportācijām runāt ar mazākumtautību skolēniem, kuri bieži vien saņem nepilnīgu informāciju. Atmiņa tas ir ļoti svarīga lieta, tāpēc, ka mums nepieciešamie rīkoties tā, lai neatļaut tādiem gadījumiem atkārtoties, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Zanda Ozola Balodolovs Peršovics, Latvijas televīzija.